izskanējis informācija, ka Ventspilī iespējams tiks būvēta nakts pārstrādes rūpnīca. Vairākos medijos šo informāciju tur visādi neļauj. Jautājums ir, ko īsti tāds projekts nozīmē Ventspiliem, ko tas pārstrādās, ko ražos ir tas tā, un kādi iegumi pilsētniekiem varētu būt iepratījumi tiem riskiem, kas neizbēgami cilvēku apziņā, saprašanā varētu saistīties ar tām rūpnīcu. Un vai tāds projekts nozīmē arī lielāku stabilitāti? Jā, nu jūs saprotat, tie investori nevēlas afišēties, ja? Tā kā es centīšos tā nepārkāpt viņu lūgumus. Tad tā nav naftas pārstrādes rūpnīca, pirmais labojums, ja? Tā nav naftas pārstrādes rūpnīca, tur naftu nepārstrādās. Iet runa, ka tiek tu pārstrādāti smagie naftas produkti. Tātad, produkts, kas ir, kas paliek pāri pēc naftas pārstrādes un šo smago naftas produktu, tad vēl tālāk dziļāk pārstrādāt. Līdz ar to, atšķirībā no naftas, tā izejviela ir daudz drošāka no uguns bīstamības un sprādzienu bīstamības. Viņi nemaz tā nedeg. Tas būtu pirmais. Otrkārt, tie apjomi, kas tiek plānots pārstrādāt, ir miljoni. Un pēc savas būtības tas ir tāds ļoti loģisks projekts, jo Ventspils ir liela naftas produktu pakrošanas osta, tranzītosta. Un ir loģiski, ka tie naftas produkti, kas jau Ventspilī ienāk, ka kaut kas tiek pārstrādāts, dziļāk tiek pārstrādāts. Ja? Tā kā citiem vārdiem Ventspilī šiem naftas produktiem tiek pievienota lielāka, daudz lielāka vērtība, kā tikai tā pārkraušanas vērtība. Ja mums pārkraušanas procesā maksā tarifs tur kā 10 eiro, ja, tad te jau tas pievienotā vērtība būs mērām 100 eiro. Nu, lūk, tas nodarbināto skaits varētu būt, viņi min kur 350-400, grūti man pateikt, tas ir atsaucis uz viņu. Bet, protams, par cik iet runa par dziļu pārstrādi, jau naftas produktu vēl vienīs pārstrād, tad tā tehnoloģija ir ļoti moderna, ļoti augsta automizācijas līmeni, un līdz ar to tur vajadzīgi ļoti lielā skaitā augstas klases speciālisti, kuriem te jāpārceļas dzīvot, bet kuri te nepārcelsies, ja viņiem nemaksās pienācīgu algu. Nu, tas būtu tas tiešais arī uzreiz pašvaldības iegūms vairāki. Tātad pirmais iegūms ir zemes izmantošana, viņi šobrīd netiek izmantoti. Otrs iegūms ir nekustamā īpašuma nodoklis, ja, pa zemi un par nekustamo īpašumu, par ēkām, ko uzbūvēs. Tur gan ir atlaide, ja. Tur gan atlaidi, kabinets piekrita dot atlaidi, bet tas atbilst brīvos no noteikumiem. Bet kabineta lēmums bija vajadzīgs tāpēc, ka investīcija apjoms ir virs 100 miljoniem. Ja nebūtu šāds apjoms, tad to lemtu brīvos valdi, nevajadzētu kabineta lēmums. Un vienalga ar Latvijas ministru kabineta lēmumu nepietiek, vajadzīgs ir Eiropas komisijas lēmums. Jo tas ir valsts atbalsts, un tad viņi vērtē, lai nebūtu konkurences izkrūpļojumi. Nu, tas būtu vēl jums. Tālāk šai te naftas produktu pārstrādes rūpnīcai, viņai jāsadarbojas ar ostas termināliem. Tā kā ieguvēji būs arī viens vai vairāk ostas termināli. Nu, ja viņi vienosies, protams, ja? Lūk. Bet, lai realizētu šādu projektu, pirmā lieta, kas viņiem ir skaidri pateikt, to arī nosaka likums, tad vajadzīgs ir pilns ietekmes vidi novērtējums. Mēs, protams, sekosim līdz, lai tur būtu šobrīd modernākās pieejamās tehnoloģijas, kāds ir pasaulē. Lai tur neuzbūvē kāds vakardien. Nu tā kā, nu tajā pirmajā tādā piegājienā es redzu tikai iegūmus. Es neredzu nekādas, ne riskus, ne zaudējumus. Jā.
Sakat, lūdzu, vai šādu projektu realizācijas gadījumā tas varētu būt vērienīgākais līdzšinīgais projekts neatkarīgās Latvijas vēsturē, kā saka mēdī? Jā, jā, tā ir taisnība, kā rūpnīca. Kā rūpnīca. Un jāsaka tā, ka, kad atnāk investors un sāk runāt par cipariem investīciju, nu virs 100 miljoniem, protams, mēs tiekamies un runājam un tā teikt, un arī palīdzam, cik varam. Bet, nu, es vienmēr esmu tāds ļoti iekšēji ļoti rezervēts un ļoti tāds iekšēji skeptisks, tāpēc, ka šāda mēroga projektu 400 miljonu eiro un tā vairāk, tas ir Eiropas mēroga projekts un tas ir tāds liels izņēmums, ja, liels izņēmums. Bet, protams, valsts iekšzemes koprodukts, viņš būtiski palielina. Es neesmu rēķinājis, bet es domāju, ka viņš var kaut kādā mērā aizstāt Liepājas metalurgu šai rādītājā. Ne jau nodarbināto skaits, ziņā metalurgs jau bija vecmodīga rūpnīca un tur bija milzīgs cilvēks skaits. Tāds, ja tur kāds nopirks viņi, tad tur puse nestrādās no tā skaita, kas bija. Līdz šim tur tāds liels sociālisms bija. Bet no cilvēkiem jau patīk sociālisms savā ziņā. Un visbeidzot, nu, kādā pašlaik tās sarunas tādā procesā ir tās nulle, goži tā vairs nav, bet nu, tam man ir tomēr ļoti liels laiks. Nu, viņi taustās, man liekas, gadi trīs. Gadi trīs, arī tā investora struktūra tur ir pamainījusies. No Amerikas bija viens ieradies liels investors, ļoti nopietnu kompāniju, ļoti nopietnu miljardu kompāniju, privātu. Ot, lai iepazītos ar Ventspili, ar vietu, parunātu ar cilvēkiem, nu, lai būtu priekšstats. Ja. Ot, viņš teica, ka viņš vispār ārpus Amerikas nebrauc, bet šoreiz viņš atbrauc. Nu, vismaz viņš kā teica, ka viņam bija palicis labs iespējas. Bet visu izšķirs tirgus konjunktūra. No loģikas viss, tas viss ir okei. Okay. Bet vai būs vai nebūs, tas būs jautājums par to, vai to, ko te pārstrādā Ventspilī, vai to var pārdot par pieņemamu cenu, gūt pietiekumu peļņu un atmaksāt investīcijas. Pa cita pieeja viņiem nav un būt nevar. Jā, vārdsakot, jautājums ir pa peļņu. Nu tā. Bet, nu, protams, pilsētai, ja tieši kā 400 jaunas darbietas, plus vēl kas apkalpo tādu, ja tur visādi servisi, tur to jauno darbietu skaits būs tūpie 1000. Ar kopā ar visu servisu, kas vajadzīgs tādai rūpnīcai, kas ārpakalpojumu sniedz viņiem, jo viņi jau savu pilnu štātu netaisa, ja tikai tiešo ražošanas procesu nodroši. Bet nu, mēs savu budžetu, budžetieņiem daļā to nerēķinam, ja? Šitādu skaistu sapnis teikt tā šobrīd. No tā gatavības viedokļa, raugoties, cik tālu šobrīd tas projekts ir, respektīvi, vai tā zeme ir rezervēta šim te investoram? Jā, tā zeme ir viņam rezervēta, tā ir taisnība, jā, tā ir rezervēta zeme, un viņi veic nu, priekšprojekta izpēti, nu savot, tur elektrība, tur ūdens, tur pievadceļi, tur dzelzceļš, tur sadarbība ar kādu terminālu vai kādiem termināliem, jā. Cik ir tiešās investīcijas, cik ir kaut kādas citas investīcijas, kāda ir izejvielas saņemšanas cena, pārstrādes izmaksas, realizācijas cena, kāds veidojas tā starpība, konjunktūras prognoze, vietējais tirgus, starptautiskais tirgus, ja? Nu, un tā tālāk un tā tālāk. Nu, tas ir liels darbs. Ja pirms šī izpēte dot pozitīvu rezultātu, viņiem it kā ir tas pozitīvais rezultāts. Nu, tas ir cik es zinu, ja? Es gan ar viņiem pēdējoreiz redzējos, bija kāda pirms kāda pusgada. Lūk, nu, tad tas varētu iet uz priekšu. Bet tas jau būs publiski, tur jau viss būs sabiedriskās apspiešanas, tas viss būs publiska lieta. Jā, un mēs arī to ļoti sekosim, lai tā būtu publiska lieta, lai visi, kam tā lieta interesē, pirmkārt jau Ventspilnieki, lai viņi var iepazīties, lai viņi var uzdot jebkurus jautājumus un saņemt kompetences atbildes, nevis ka tur kāds muļķības kāds stāst. Es arī, kad tikos, es arī pateicu, ka mums ir ļoti stingra pieeja pie vides aizsardzības, pie risku vadības, ja? Un lai kāds te neiedomājas, ka te ir kaut kāda, zini, nezinu, Āfrika, vai te kaut kāda Krievijas nomale, vai kaut kas tam līdzīgs, lai to vispār aizmirst. Ja?
lai, nu, lai nav tā kā ar NATO kavrevīriem. Domā, ka te kaut kāda Sibīrijas nomale, zin, ka var uzvisties kā, kā vienā prāk. Nē, nē, bet viņi tās visu to saprata. Es ar viņiem teicu, ka viņi jau paši interesēti ir, lai maksimāli nebūtu jautājumi nekādi, ja? Jo uzbūvēt un pēc tam problēmām dzīvot, kam tas izdevīgi, tas ir pilnīgi. Nē, nē, bet tu, viņi tā, tās lietas, viņi, nu, vismaz to, ko man skaidroja un solīja, ka viņi tās lietas saprot un pieejas tā lietai ļoti nopietni. Ja? Tā. Kurā pilsētas daļa atrodas tā? Blakus naftai. Blakus naftai. Viņiem, viņiem jābūt, nu, jābūt tuvu ostai, rūpnieciskā zonā, brīvos teritorijai un tuvu kaut kādiem citiem termināliem, lai viņi varētu varbūt nebūvēt savu rezervāru parku, bet kaut kā daļēji kaut tā izmantot esošos rezervāru parku, tad integrētu tādu sistēmu. Līdz ar to, to tās manevra iespējas nu, pārāk lielas nav. Viņi, viņiem mainījās, tad viņi prasīja 100 hektārs, tad viņi prasīja 40 hektārs. Nu, mums ir rezervēts vairākās vietās, arī tas skaitā metanola teritorijā, tur ir pa 100 hektāriem rezervēti lieliem, ļoti lieliem projektiem. Starp citu, nav noņems no vienas kārtības, mēs par to neesam teicis neko, projekts, kur no akmeņogliem ražot metanolu. Tāds arī projekts, arī tam ir tāda pati apmēram izmaksas. Bet, nu, arī viņi teikt, ka ies, un tagad klusums ir. Nu, tur gan ir īpašnieku kaut kādas savstarpējas skaidrošanās. Tas, laikam, tur vairāk aizskavē nekā tas biznesa tīrējas modelis. Un vēl par šo pašu projektu runājot, vai tiek apsvērts arī varbūt citas alternatīvas, kur investori šādu pašu projektu varētu īstenot, vai Ventspils ir vienīgā vieta, kas viņiem interesē? Par to mēs viņam neprasīju, es teicu, ka mēs esam labākie pasaulē, un citi vispār ir tik slikti, ka tur vispār nav ko braukt, tur vispār vēl tā teikt rādio nav redzēt, saprot, un televizors nestrādā, internets nav pievilkts. Un cilvēki lasīt neprotu, un vispār ļoti nekulturāli, un mēs esam vienīgie, saprotat, tā kā, nu, nē, nē, tā es tādas jautājumas man nav, uz lupām nekad man nav, un es arī nekad nepārspīlēju. Protams, Ventspils ir vislabākā pasaulē, tur šaubu nav. Jā, jā, bet mums, es saku, mums ir vairākas teritorijas, mums ir ļoti lielas teritorijas, kas ir rezervētas arī kā brīvos, gan ne visur ir pašvaldības vai brīvos zeme, mums ap metano labās pusēs ir, un tad viens pie viens būs naftas, vismaz divi, trī, pat, nu, faktiski trīs tādas vietas ir, ja. Tā kā, nu, mums ir vairākiem tādiem lieliem projektiem. Un agarvē vēl būs tāds projekts Ventspilī. Nu, tāds vai citāds, tur ogles pārstrādās, vai, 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 vai mazutu, vai ko, bet, bet viņš būs 100%, bet pēc loģikas viņam te jābūt. Bet, nu, vai tas būs tuvāk 5 gadu laikā, vai tuvāk 50 gadu laikā, to, nu, gan es nevaru atbildēt. Pašlaik, nu, tāds atbalsts šāda veida projekti? Ne, atbalsta nav nekāda. Viņi Eiropas komisija vērtēs, vai tas, ka viņiem ir nodokļu atlaids Ventspils brīvos teritorijā, bet tas visiem ir. Mm-hmm. Ja? Vienkārši tas mēroks ir cits. Vai tas nekropļo konkurences tirgu Eiropas Savienībā. Ja? Tāpēc arī viņiem, viņi dos savu jā vai nē vārdu. Cerams, ka jā vārdu. Bet vispār jau naftas, nu, naftas pārstrādes jaudas ir Eiropā pilnīgi pietiekums, bet tāda veida uzņēmuma, tas ir cits kaut kas, tā nav naftas pārstrāde. Man lūgums, ka jūs šajā jautājumā esat precīzi. Tie, tā saucamie, smagie naftas produkti, nu, kaut kas līdzīgs mazutam, pat laikam vēl biezāks. Nu, mazuts principā. Jūs zināt, kāds ir mazuts, jā? Ja? Jūs viņu pieliksiet sērklas, viņš nediks. Viņu vajag spricēt un tādu.